Dzestrā novembra rītā Valentīna smeļ ūdeni pati no savas akas. It kā ikdienišķi, tomēr viņai nē. Valentīna bija viena no tiem vairāk nekā 300 Jahidnes ciemiedzīvotājiem, kura pārdzīvoja Krievijas armijas okupāciju un kopā ar pārējiem ciema ļaudīm teju mēnesi tika turēta vietējā skolas pagrabā. Strašno duže. Jak mēs attūdā višļi vabšē živi, mēs sami daži nepaņemājam. Tas bija ļoti drausmīgi. Arvien nesaprotu, kā mēs no turienes vispār dzīvi iznācām. Mums deva tādas vienreiz lietojamās glāzītes, kurās puse bija ar kaut kādu šķidrumu, ko no mūsu vīri paslapus varēja no skolas ēdnīcas atnest. Bērni raudāja, jo gribēja ēst, bet nekā nebija. Pēc divām nedēļām iedeva sagrieztu maizi iepakojumos. Mēs atvērām, bet tā bija sapelējusi. Bet mēs tik un tā lauzām pa mazam gabaliņam un ēdām, jo ēst jau gribējās. Centāmies pēc iespējas mazāk ūdeni dzert, jo uz tualeti nebija iespējams iet. Bija tā, ka divas diennaktis pat trīs noturēja. Esam tādas šausmas pārdzīvojuši, ka pat tagad stāstot sirds ļoti sāp. To vispār grūti bez asarām atcerēties. Kamēr iedzīvotāji bija sadzīti pagrabā, ciema mājas pārņēma iebrucēji. Apmetās viņu istabās, pagalmos, saimniecības ēkās turēja kaujas tehniku, postīja un dedzināja. Arī Olga, kad iznāca no pagraba, savas mājas atradas sagrautas un izpostītas. Viss bija sadedzis sagrauts, visa saimniecība, kas mums bija. Šķūņi, garāža, mašīna, pat sunītis, kas bija garāžā, bija dzīves sadedzināts. Jūs jau redzat, ka te nekas vairs nav palicis. Arī tur viss sadedzis, dārs tur bija jaunbūva, viss pa galam. Te arī vairs nav nekas kā bija. Mums īsti nekas vairs nav palicis. Sākumā Olga ar vīru apmetās pie pazīstamiem cilvēkiem, bet ne mirkli nedomāja padoties un palīdzība atnāca no Latvijas. Par mūsu valsts finansētiem līdzekļiem Jahidnē tagad atjaunos 7 mājas, toskait Olgas. Paldies Latvijas valstī, Latvijas cilvēkiem, ka viņi mums sniedza palīdzīgu roku, sedza izmaksas un iedeva celtniecības materiālus, ka mēs ar labu cilvēku palīdzību varējām atjaunot sienas, ielikt durvis un logus un beidzot paši ieiet savā mājā. Namā vēl daudz darāmā, jāsakārto elektrība, siltums. Tā mēs te uz somām, kastēm. Pazīstami iedeva leduskapi, lai varam ēdienu glabāt un savus palīgus pabarot. Draugi aizdeva galbu, krēsliņu. Tā nu mēs dzīvojam. Olgas vīrs stāv atjaunotās ēkas lielajā istabā un teica, ka joprojām nespēj atgūties. Tā sēdējām. Ja izdevās kāju izstiept, tad labi. Visur apkārt jau bija cilvēki. Pēc divām nedēļām pilnīgi apātija bija iestājusies. Mēs jau pat paiet vairs nevarējām. Vispār spēka nebija. Cauri žogam, kad vēl bijām gūstā, redzējām, kā mūsu māja deg. Nekur nevarējām iet, jo tikko būtu spēruši soli, tā snaiperi būtu nošāvuši. Viņa uzticamā sunīša Boba vietā, kuru okupanti dzīvu sadedzināja garāžā, tagad ir jauns sargs – Biba, kam arī karš atņēmis agrākos saimniekus un arī suņa dēļ Olga grib saimniecību atjaunot. Tāpat kā pārējie cilvēki, kas turpina dzīvi daudz cietušajā Jahidnē, Olga un Anatolijs katru dienu pāri pagalmām redz skolu ar šausmīgo pagrabu. Tagad tas ir kļuvis par baisu piemiņas vietu. To vizītes laikā Ukrainā apmeklēja arī Latvijas prezidents Edgars Rinkevičs ar delegāciju un uzklausīja to cilvēku liecības, kas bija pārdzīvojuši okupācijas šausmas. Katram cilvēkam bija atļauts tikai 1 kvadrātmetrs. Horizontālā stāvoklī drīkstēja atrasties tikai tie, kuri bija slimi. Visi pārējie vai nu tikai sēdēja vai stāvēja visas šīs 27 dienas. Pagrabs glabā daudzas baisas liecības. Uz sienām pierakstītas dienas, cik nodzīvotas, mirušo vārdi un, lai nezaudētu cerību, arī rindiņas no Ukrainas hīmnas. What we have just seen visiting the school where... Tas, ko mēs nu pat redzējām skolas pagrabā, kur vairāk nekā 300 cilvēki tika turēti 27 dienas. Un visi šie briesmīgie stāsti, kuras dzirdēja no atsalieciniekiem, tos ir vairāk jārāda pasaulē.
Arvien cenšamies pārliecināt starptautisko sabiedrību, ka ir jāveido īpašs tribunāls kara noziegumu iztiesāšanai. Un es ceru, ka visus tos noziegumus, ko ir pastrādājusi, un joprojām pastrādā Krievijas armija un vara, iztiesās un vainīgie tiks saukti pie atbildības. Jahidne ir tāds piemērs, kas raksturo visu Ukrainu. Te visi cenšas palīdzēt. Latvija ļoti palīdzēja piešķirot līdzekļus 7 māju atjaunošanai, lai mēs varētu nopirkt būvniecības materiālus. Un tas ir viens no mūsu kopējā darba rezultātiem. Apvienoties, palīdzēt mūsu cilvēkiem, atgriezties dzimtenē un uzvarēt. Latvija turpinās palīdzēt Černihivas apgabalam un arī Jahidnei, gan atjaunot dzīvojamos namus skolu, izveidot sieviešu rehabilitācijas centru un citas daudz cietušajām apgabalam svarīgas vietas, un, protams, arī morāli atbalstīt ar vien karā esošos cilvēkus, apliecinot, ka tāpat kā Ukraiņi, arī Latvija nepadosies. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Jahidnes, Ukrainā.